Labvakar, dārgie skatītāji! CNN producentu grupa un žurnālists Zīzmunds Iesalnieks joprojām Līksnā, Daugavpils novadā un Līksnas centrā viesojas pie leģendāras pasniedzējas Baibas Marciņkevičas. Labvakar, Baibas kundze! Labvakar! Jūs esat skolojusi ļoti daudzus jauniešus. Ar jūsu rokām ir iznākusi neviena paaudze. Vai Līksnas jaunieši māk lustēt? Jā. Līksnas jaunieši vienmēr ir protuši lustiet, ar prieku vienmēr iet uz visiem pasaugumiem. Jūs kā skolotāja arī vienmēr līdzās ar viņiem lustējāt vai tomēr raudzījāties no malas? Jā, es ar jums biju kūpā. Esmu nustrodojusi 50 gadu skolā. Esmu vadējusi folkloris pulciņu. I liedzi ar visiem saviem skolāņiem, esmu gojusi visur i vienmēr. Jūs dzīvojat ļoti tuvu epicentram, tur, kur notiks šis te radošais festivāls Latgales skritulis. Vai šie jaunieši, šī mūzika, šīs skaņas jums netraucē? Skaņas netraucē, tieši ūtrodiem ir patiekami izīt, pasēdēties sūliņē, pasaklausēties arī. Vālā vokorā līdz reita gaismai. Un jūs pievienosties visiem kopā, svinēsiet arī? Noteikti. Mēs jūs redzēsim tur, epicentrā. Jā, cerēsim uz visu loboku. Tātad, nu, paldies, gaidam!